Pasaules čempionāta hokejā laikā tradicionālās telts pie kongresa nama šoreiz nebūs. Sašutumu par to paudusi Latvijas fanu organizācija, kas šādu kopīgu skatīšanās vietu organizējusi gadiem. Čempionāta rīkotāji gan norāda, fanu zona būs, taču tikai pie arēnas Rīga. Vairāk Krišs Kairis. Fanu telts tradīcijas pie kongresa nama ir senas. Pirmo reizi šī akcija aizsākta 2006. Gadā, toreiz hokeja čempionāts pirmo reizi notika Rīgā. Fanu telts gadu gaitā kļuvusi par vietu, kur kopā ar citiem līdzjutējiem skatīties spēles, satikt bijušos izlases spēlētājus un piedalīties dažādās aktivitātēs. Šogad šādas telts tās ierastajā vietā pie Rīgas kongresa nama nebūs. Tie ir hokeja svētki, kad pasaules čempions būs Rīgā, un tie fani līdzjutēji jau visiem pietiks. Viss būs pilns, visa Rīga, visa Latvija fanos par Latvijas hokeju. Ja. Vienkārši man tā liekas, tas tāds ritens brauc, ja, un te mēs spieķi ieliekam, nu, riteni ieliekam spieķos sprungu. Fanu telts organizēšanai nepieciešami vairāki saskaņojumi, gan ar Rīgas domi, gan arī ar čempionāta rīkotājiem. Šogad šāda veida pasākumu rīkošanai saskaņojumu nav devusi čempionāta organizātori starptautiskā līmenī. Vienīgā fanu telts šogad plānota pie spēļu norises vietas – arēnas Rīga. Lai mēs varētu veicināt līdzjutēju klātbūtni arēnā uz vietas un pie arēnas oficiālajā fanu zonā, kas būs vienīgā oficiālā fanu zona, publiskās translācijas tiesības Latvijā nevienam citam nav atļauts. Līdzjutēji šajā fanu zonā, kurā ieeja būs bez maksas, tiks gaidīti pusotru stundu pirms katras dienas pirmās spēles sākuma. Zona būs atvērta arī pēc spēļu noslēgumiem, tāpat katru dienu tur plānot arī koncerti un citas aktivitātes. No tā, ka fanu telts darbosies tikai pie arēnas Rīga, kopējā atmosfēra pilsētā necietīs, uzskata čempionāta organizatori. Es esmu pārliecināts, ka pilsēta elpos hokeju. Lai to nodrošinātu, hokeja svētkus baudīt varēs arī dažādos bāros un kafejnīcās. Hokeja tiešraides nodrošināt varēs tie, kam jau ir spēkā esoši līgumi par autortiesībām un translāciju pārraidēm. Precīzas informācijas tam, cik kafejnīcās un bāros šādi iespēja Rīgā tiks nodrošināt, nav. Tomēr, lai to vēl palielinātu, ār kafejnīcās no hokeja čempionāta sākuma līdz dziesmu un deju svētkiem būs atļauta televīzijas ekrāna un pagaidu ār bāru izvietošana. Tas ir, lai papildus atbalstītu arī dzen uzņēmējus, lai dot viņiem iespēju vēl kaut kādā veidā vairot apmeklētāju skaitu savās kafejnīcās, un tāpat arī, lai dot iespēju iedzīvotājiem izbaudīt šos kopības mirkļus kaut kur citur, ne tikai varbūt Meža parkā, kad ir dziesmu svētki, vai šajā arēnās, kur notiek hokeja spēles. Jāpiebilst, ka pagaidām šādu iespēju izvietot ekrānu sārā neviena kafejnīca vēl nav izmantojusi. Tomēr pilsētas doma aicina to darīt. Uz hokeja čempionāta laiku svētku noskaņas radīšanai plānots arī dažādas vides dekorācijas. Sagaidāms, ka tās pilsētā parādīsies pēc 4. Maija svētkiem. Krišs Kairis, Igors Stāts, Andris Priedīts, Ivar Žipickis, Latvijas televīzija.